Stāsti Latvijai! Esiet sveicināti Izstāsti Latvijai skatītāji! Mēs tiekamies šajā svētku mēnesī laikā, kad Latvija svin savu dzimšanas dienu. Šodien mēs jums stāstīsim stāstus par Latvijas uzņēmumiem, pasākumiem un aktualitātēm. Skatāmies! Šodien raidījumā Izstāsti Latvijai. Sveiksim Latviju svētkos! Ieskats izstādē Baltic Beauty, dabas veltes no dārza un meža līdz jūsu galdam. Un uzzināsim, kur bez maksas iegūt īso NBA kursu. Izstāsti Latvijai! Ieskaties portālos Medicina LV un ABC LV un uzzini visu aktuālo par medicīnu un būvniecību. Izstāsti Latvijai! Nevis slinkojot un pūstot, tautu labā godā ceļ, bet pie prāta gaismas kļūstot, tauta zied un tauta zeļ. Daudz laimes Latvijai! Izstāsti Latvijai! Latvijas Investīciju un attīstības aģentūra sadarbībā ar Rīgas ekonomikas augstskolu piedāvā Latvijas uzņēmējiem bezmaksas augsta līmeņa biznesa apmācības mini MBA kursu inovāciju vadībā. Noskaties un uzzini vairāk! Latvijas Investīciju un attīstības aģentūra sadarbībā ar Rīgas ekonomikas augstskolu, kas tautā labi zinām kā Stockholm School of Economics in Riga, piedāvā apmācību mini MBA programmā inovāciju vadībā. Tā ir lieliska iespēja uzņēmumu vadītājiem apgūt zināšanas un praktiskās prasmes inovāciju vadībā. Šī programma palīdz uzņēmumiem ne tikai izprast inovāciju vadības principus, bet arī iegūt praktiskas zināšanas. Apmācību laikā uzņēmums strādā ar savām idejām un praktiski domā risinājumus, kā realizēt tās tirgū. No 2024. gada beigām šo programmu apguvuši jau 60 uzņēmumu pārstāvji no tādiem uzņēmumiem kā Madara Cosmetics, Spirulina Nord, Kinetics, Tilde un vēl daudziem citiem. Līdz 2027. gada beigām mēs plānojam šo programmu nodrošināt vismaz 160 uzņēmumu pārstāvjiem. Mēs esam priecīgi un gandarīti sadarboties ar Latvijas Investīciju un attīstības aģentūru šajā projektā, kas tiek īstenots pateicoties Eiropas Reģionālā attīstības fonda un Eiropas Savienības līdzfinansējumam. Šīs mācību programmas ietvaros mazo un vidējo uzņēmumu pārstāvi apgūst visdažādākās zināšanas un prasmes, kas palīdz tālāk virzīt tirgū viņu inovatīvos projektus un produktus, kā piemēram līderības prasmes, zināšanas par globālo ekonomiku un konkurētspēju gan Latvijā, gan ārvalstīs, zināšanas par inovācijām, protams, par tehnoloģijām, mākslīgo intelektu, pārunu prasmes un vēl daudzas dažādas tēmas. Tehnoloģijas dod lielu iespēju ātri eksperimentēt, attiecīgi par ļoti zemām izmaksām, un tā ir ļoti liela priekšrocība tagad uzņēmumiem. Šīs programmas noderīgākā atziņa priekš manis ir noteikti skatīties uz to, ka jebkuru klienta vajadzību mēs varam iedalīt 3 kategorijās, vai tā ir funkcionālā, vai tā ir emocionālā, vai tā ir sociālā. Vajag mīlēt problēmu, nevis savu risinājumu. Es esmu līdzdibinātāja uzņēmuma Zekans, kas ražo veselīgas uzkodas zem zīmola Pupuči. Mini MBA programma inovāciju vadībā ir devusi man iespēju inovāciju vadīt strukturēti. Spēja iesaistīt inovāciju procesā jau arī komandu, kas arī ir ļoti būtiski, kas līdz šim mums netika darīts. Es esmu uzņēmuma Longsol dibinātājs un vadītājs. Uzņēmums Longsol specializējas veselīgas novecošanas un ilgmūžības jautājumos. Manā skatījumā programma izveidot ļoti interesanta. Viņa, ir ļoti koncentrēta un aptver ļoti daudz sfēras vai virzienus. Jebkurš cilvēks varēs iegūt kaut ko sev.
Ikdienā mēs palīdzam cilvēkiem, kas darbojas kaut kādā dabas zinātņu lauciņā, nonākt pie īsiem, koncentrētiem, saprotamiem, tehniskajiem materiāliem. Mēs esam tā kā tilts, kas palīdz no šīs pētniecības daļas izsijāt visu lieko un atstāt viegli saprotamu, uztveramu informāciju, kas ir arī noderīga mārketingam, pārdošanai un dažādām šīm te uzņēmuma attīstības vajadzībām. Man ļoti patīk, ka šajā programmā uzreiz var redzēt, šo es varu uzlabot jau tagad, uzreiz un tagad, daudz vairāk, radošāk, inovatīvāk, izmantot jau esošos resursus, un tas, man liekas, tas galvenais iegūms. Es strādāju tehnoloģiju uzņēmumā DOTS. Mana loma uzņēmumā DOTS ir transporta un mobilitātes virziena vadītājs. Mini MBA programma sniedz plašas jaunas zināšanas. Tā galvenā pievienotā vērtība priekš manīm konkrēti ir tā, ka ir iespēja iepazīt daudz dažādas starptautiskas pasniedzējas no dažādām valstīm, no dažādām pieredzēm, gan akadēmiskajā vidē, gan biznesa vidē, un līdz to daudz ko iegūt un iemācīties. Un otra pievienotā vērtība man ir tā, ka es pēc izglītības pats esmu no tehnoloģiju uzņēmuma, ar tehnoloģiju izglītību augstāko, bet šeit ir arī biznesa un biznesa vadības izglītība. Spirulina Nord ir divas inovācijas. Viena ir tā, ka mēs šo mikroskopisko aļģi, kas ir ļoti veselīga, paši izdomājām, kā audzēt ziemeļu reģionā. Un otrs ir, ka mūsu produkti ir garšīgi, šķidri no svaigas spirulīnas. Tas nav zināmais dīvainas garšas spirulīnas pulveris. Inovāciju Mini MBA, ko piedāvā Lijā, ir brīnišķīga iespēja tieši ļoti koncentrētā, ļoti praktiskā pielietojamā veidā iziet cauri šiem svarīgajiem biznesa punktiem un ļoti koncentrēti īsi, jo kuram uzņēmējiem ir laiks 3 gadus mācīties teoriju, tāpēc šeit ir labi tas, ka viss iet uzreiz ļoti praktiski un ļoti pielietojami. Aicinām uzņēmumus un uzņēmumu vadītājus piedalīties šajā programmā un ieguldīt savā un savu uzņēmumu nākotnē. Izstāsti Latvijai! TV raidījuma Izstāsti Latvijai komanda viesojās izstādē Baltic Beauty, kur piedāvājam ieskatīties arī jums. Dr. Tereško ir latviešu tautas veselības vēstnesis, kas ir radījis ļoti daudzus dabīgus produktus veselības uzlabošanai ikvienam. Dr. Tereško produktu radīšanā piedalās arī viņa ģimene, tāpēc šodien viņa meita Ilze pastāstīs par produktu līniju, ko ir radījusi tieši viņa. Herbal Last ir jaunā produktu līnija. Esam izgatavojuši arī kosmētiskos līdzekļus. Dr. Tereško piedalījās samērā lielā klīniskā pētījumā ar dermatologu komandu un zinātnieku, un tika pierādīts lieliska efektivitāte uz pigmentu mazināšanu. Šis kosmētiskais līdzeklis Betulu Gel ir gan reģenerējošs, gan brūču dziedējošs, arī anti-aging efekts ar kolagēna sintēzes veicināšanu, mitrināšana, antioksidantu iedarbība un arī antibakteriāla. Šis produkts vairāk ir piemērots cilvēkiem, kuri grib atjaunot savu ādas elasticitāti, mazināt pigmenta plankumus. Šis produkts ir lietojams kā serums ļoti nelielā daudzumā uz nepieciešamajiem ādas laukumiņiem, vai arī, ja tas ir paredzēts kā anti-aging efekts, kaut vai pa visu seju. Tāpat šis produkts ir lietojams arī uz ādas gļotādām, jebkur, kur ir gļotāda, bojāta, iekaisusi un tāda, kuru gribētos atjaunot un mitrināt. Šī produkta sastāvā ir betulīns, bet šī betulīna forma ir sīki dispersa. Tā ir nanoforma, kura ļoti labi tiek dziļākajos ādas slāņos. Tāpēc nav vajadzīgi nekādi lieki papildus aģenti, kas palīdzētu pildīt funkciju. Savā ģimenes ārsta praksē esmu novērojusi, ka cilvēkiem bieži trūkst enerģija, un šad un tad ir problēmas ar hormonālās sistēmas harmoniju. Tāpēc es radīju jaunus preparātus Herbal Last produktu līnijā. Rock Hard ir paredzēts enerģijai, jaudai, izturībai, sportistiem, arī muskuļmasas audzēšanai. Un kā lieliska blakus parādība ir libido celšanās gan sievietēm, gan vīriešiem. Šis produkts paredzēts gan dzīvespriekam, enerģijai,
un izturībai abiem. Hot wave ir paredzēts laikā, kad hormonālā sistēma sāk jau svārstīties, perimenopauze, menopauze. Tie simptomi, kas traucē, parasti ir saistīti ar estrogēnu līmeņa kritumu. Mēs piedāvājam dabīgu alternatīvu fitoestrogēnus. Šeit ir fermentēts sarkanais āboliņš pulvera veidā, kura biopieejamība ir noteikti augstāka nekā vienkārši sarkanajam āboliņam. Melnais kokošs, kurš ir atslēga, lai harmonizētu veģetatīvo nervu sistēmu, miega traucējumus, garastāvokļa svārstības. Hot wave ir paredzēta sievietes labsajūtai ne tikai fiziski, bet arī emocionāli. Jau vairāk kā 13 gadu laikā, kopš Arturs Tereško ar saviem pacientiem strādājot, rekomendē viņiem lietot betulīnu. Viņš ir novērojis, ka ļoti ievērojami uzlabojas šo cilvēku veselību. Un tāpēc pētījumi turpinās. Pateicoties šiem brīnišķīgiem novērojumiem, tiks radīti arvien vairāk jaunu produktu ar betulīnu bērnu stāsta ekstraktu. Cilvēka un dabas mijiedarbība ir neizmērojama, tāpēc ikvienā situācijā vērsīsimies pie dabas, jo daba mūs ne tikai iepriecina, bet arī dziedē. Izstāsti Latvijai! Šodien mēs viesojamies pie mūsu kaimiņiem lietuviešiem, kas paši ražo brīnišķīgas, skaistas formas, kas ir paredzētas ne tikai frizieriem, bet arī dažādiem salonu darbiniekiem. Šīs formas ir ne tikai ļoti izturīgas, kas iztur pat balinātāju un krāsu traipus, bet arī ļoti estētiski skaistas, jo tās veido dizaineri. Я дизайнер этих одежд для парикмахера и для салона. Почему я это сделала? Потому что я сама парикмахер, 30 лет работаю. И всегда у меня было, что портится одежда от краски. Я думала своим салоном сделать униформу, а потом понравилось и всем другим. Главные плюсы этой одежды – это то, что они не боятся краски и порошка и отталкивают волосы. Тогда приходишь домой и вся свежая, не надо переодеваться и все такое. Да? И почему черная? Потому что черная всегда есть классика. Для стилиста это просто этикет. Kurš gan ir teicis, ka darba apģērbs nevar būt skaists, stilīgs un vienlaikus praktisks, tāpēc meklē savu īsto apģērbu šeit. Izstāsti Latvijai! Šodien mēs viesojamies pie Aerify Recovery Technology, kas ir veselības atjaunošanas ierīces. Un kā redzams, viena no ierīcēm šobrīd ir arī uz manis. Bet par to, kas tas ir, vairāk pastāstīs pats radītājs Arturs. Sveiks, Artur! Sveika, Aneta! Pastāsti, kas tad ar mani šobrīd notiek? Šobrīd tu sēdi vienā no mūsu populārākajām ierīcēm, kas ir pneimatiskā gaisa kompresijas bikses, arī pazīstams tautā kā limfodrenāža. Šis ir unikāls mūsu radīts produkts, kas arī ir iegūst šogad medicīnas certifikātu. Ir reģistrēts Zāļu valsts aģentūrā, kā arī visā Eiropas Savienībā kā medicīnas prece. Ko viņi palīdz tev? Viņš šobrīd lēnām piepūšās, un kā, ja tev zopasta būtu beigusies, kā tu izspied no pašas lejas līdz augšai, tā arī visi tava ķermeņa šķīdruma lēnāk tiek spiest uz augšu. Līdz ar to tādas lietas kā tūska vai kaut kādas šķīdruma aizturas, viss tiek novirzīts atpakaļ uz ķermeni. Papildus tā ir laba masāža, tā ir asins cirkulācijas uzlabošana un kopējās pašsajūtas uzlabošana. Pēc procedūras kājas liekas vieglas, foršas, gribās atkal iet dzīvot, strādāt un izbaudīt dzīvi. Pastāsti, kam ir piemēroti šie limfodrenāžu zābaki, vai tikai profesionāliem sportiem, vai arī mums cilvēkiem parastajiem? Jā. Oriģināli 2018. gadā kompānija Aerify Recovery tika radīta kā sporta atjaunošanās ierīču kompānija. Bet mūsdienās vairāk 80% no klientu īsti nav sportisti, tie cilvēki, kas drīzāk izmanto kā relaksējošu ierīci masāžai vai kā medicīnas risinājumu. Palīdz tādām vainām kā tūska, tā ir edēma, limfedēma, ir arī tāda problēma kā nemierīgo kāju sindroms. Faktiski jebkādas sāpes kājās un arī cilvēkam pie sēdoša, darba, kad veidos tūska kājās, pie gariem pārlidojumiem ar lidmašīnu, pie darba tieši uz kājām, kad atkal nogurušas kājas, kad veidos vakarā tūska. Lieliski izmasē kājas un palīdz justies labāk. Un kā būtu pareizi lietot šo zābakus, katru dienu un cik ilgu laiku? Aerify limfodrenāžu var lietot pilnībā katru dienu.
var lietot aptuveni pusstundu līdz stundu dienā. Ja jums šī te stāvēs dzīvojamā istabā, turpatās pie dīvāna, jūs lietosiet katru dienu pusstundu dienā. Īsā termiņā, teiksim, viņš noņem momentāli tūsku un dot ar vieglu sajūtu kājām. Ilgā termiņā tie būs kardiovaskulārie uzlabojumi, tas būs cīņa pret celulītu un kopējais veselības uzlabojums. Es jau jūtos ļoti iedvesmota, bet pastāsti, kur var iegādāties šo zābakus? Visvienkāršākais veids būs doties uz www.airify.lv un turpatās mājaslapā pie mums var pasūtīt. Piegāde ir 1 darba dienas laikā, 2 gadi garantijas serviss un viss tepatās notiekās Rīgā. Vai, protams, arī atbraukt pie mums uz veikalu Bieķenesalas ielā 9. Lieliski, es domāju, ka pietiks mums te runāt un baudām procesu. Absolūti. Turpinot par veselību, ieklausīsimies dakteres Intas Dinsbergas profesionālajos padomos. Mīļās dāmas, domājot par jums un jūsu veselību, Dinsbergas klīnikā lāzera procedūrām 20% atlaide. Balstoties uz šo savu pieredzi, kas ir izveidojusies vairāk kā 10 gadu garumā, strādājot ar šīm tehnoloģijām, man ir tā iespēja izvēlēties katrai pacientei individuālu pieeju. Bieži vien ar lāzera procedūru vien nepietiek. Ir nepieciešams noteikti tātad šī fizioterapeita konsultācija un fizioterapeita ieteikumi un vingrinājumi. Bieži vien ir nepieciešams arī papildus veikt arī kādas injekcijas, teiksim, vai tā būtu plazma, vai tad būtu dažādi veidi hialuroniskābes pildvielas injekcijas, vai pat arī mezoterapija intīmajā zonā. Bieži vien pacientei ir nepieciešama medikamentoza terapija un, protams, viņai var būt dažkārt nepieciešama, ļoti bieži nepieciešama arī urologa konsultācija, jo ne visām pacientiem lāzera procedūra palīdzēs. Apkopojot pēdējo gadu procedūru rezultātus, mēs varam teikt, ka pacientu apmierinātība ir ļoti augsta. Pacients atzīmē urīna nesturēšanas mazināšanos, maksas tvirtuma atjaunošanos. Tāpēc, mīļās dāmas, es jums iesaku nesadzīvot ar šo problēmu. Nāciet uz konsultāciju, noteikti atradīsim tieši jums piemērotāko risinājumu. Cik iedarbīgas ir lāzera procedūras un kādi ir pozitīvie rezultāti, atbildes atradīsim Dinsbergas klīnikā. Katra sieviete ir īpaša, tāpēc pieeja urīna nesaturēšanas un maksas atslābuma ārstēšanai ir individuāla. Nevienmēr lāzera procedūra kā vienīgais terapijas veids sniedz mums vēlamo rezultātu. Tāpēc mums ir izveidota multidisciplināra komanda, ginekologi, endokrinologi, uztura speciālisti, kas izstrādājuši kompleksu pieeju urīna nesaturēšanas, maksas atslābuma un arī liekās svara problēmām. Mums kā ginekologiem ir priekšrocība saskatīt tieši sievietes sievišķo ginekoloģisko pusi, veikt ultrasonogrāfijas izmeklēšanas, lai novērtētu dzemdes, endometriju, olnīcu stāvokli, lai novērtētu preparātu indikācijas, kontraindikācijas, ko mēs varētu pievienot maksas atslābuma, urīna nesaturēšanas, lāzerterapijai, lai sasniegtu vēlamo rezultātu. Mīļās dāmas, nekas vairs nav neiespējams. Lai jūsu veselība, komforts, labsajūta ir pirmajā vietā. Latvijas svētkos palutini sevi un citus. Gardi un kvalitatīvi produkti, kas gatavoti ar rūpēm un mīlestību. Dabas veltes no dārza un meža jūsu galdam. Zīmols pūra Latvijā ir pazīstams jau kopš 1994. gada. Esam uzņēmums, kas piedāvā gardus, kā mājās gatavotas ievārījumus, smēriņus, dažādas mērces, kečupus, majonēzi. Pūras sortimentā ir gandrīz 100 dažādi produkti, tā skaitā 16 dažādas ievārījuma garšas. Pūra katru gadu cenšas savus patērētājus palutināt ar jaunumiem. Arī šogad. Viens no jaunumiem ir pūras ābolu brūkleņu smēriņš. Vai zināji, ka smēriņā ir gandrīz 80% augļu
Ja ievārījumā augļu un cukura attiecība ir 50/50, tad smēriņā ir 77,7% augļu un ogu. Mazāk cukura, vairāk augļu, veselīgāks produkts. Ar pūres čatnijiem iepazīstinājām jau pagājušajā gadā, taču tikai šajā vasarā tie nonāca līdz veikalu plauktiem. Čatnijas – pikantā mērce, kas apvieno asumu, skābumu, saldumu vienā burvīgā garšas buķetē. Brūkleņu čatnijas ir gatavots no svaigas skābenām aromātiskām brūklenēm, bet pīlāģu čatnijas no sulīgiem pīlāģiem bez pievienota cukura. Rūgtena salds ar pikantu pieskārienu ideāli piemērots tiem, kas novērtē izsmalcinātas un neparastas garšas. Izbaudiet kopā ar gaļu, zivīm, dārzeņiem un sieru. Vēl viens no jaunumiem, ko šogad piedāvājam pūres patērētājiem, ir 3 veidu asās mērces – jalapeņo, čipotle un habanero mērce. Uz katras mērcītes iepakojumu atradīsiet uguntiņas – 1, 2 vai 3. Tās norāda asumu. Aicinām nobaudīt gan pūres jau iemīļotos, gan arī jaunos produktus. Pūre palutina sevi un citu. Svētkos apmeklēsim koncertus un izrādes. Arī mēs ieskatīsimies kultūras afišā. Pirmoreiz Latvijā izskanēs operetes teātra jauniestudējums Franca Lehāra muzikālā komēdija Džudita. Kaislis valgos savīts stāsts par mīlestību milgām. Galvenajās lomās Ante Jankovska, Dainis Skutelis, Jolanta Strikaite un Emīls Kivlenieks. Pie diriģenta pults Atvars Lakstīgala. Izrādes no 3. oktobra Rīgā, Ventspilī, Liepājā un Cēsīs. Biļetes Biļešu paradīzē. Uz tikšanos Džudita izrādēs. Mīļie skatītāji, laipni lūgti Dr. Jura Rīta Vēnu klīnikā Rīgā, Brīvības ielā 410. Klīnikā, kurā par vēnu varikozi un tās ārstēšanas veidiem konsultē pacientus ārsts, flebologs, asinsvadu ķirurgs Juris Rīts. Neatliec vizīti un piesakies jau šodien. Paldies, ka bijāt kopā ar mums. Skaistu mums visiem Latvijas dzimšanas dienas mēnesi. Piesakojiet mums sociālos tīklos un tiekamies jau nākamajā raidījumā.